Re, viss ēters ir te! Iespējama krāpšana lielā apmērā, dienesta stāvokļa ļaunprātīga izmantošana, dienesta dokumentu viltošana. Tie ir tikai daži no pārkāpumiem, par kuriem ir aizdomas korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja izmeklētajā krimināla procesā. Tajā iesaistīta Centrālā vēlēšana komisija un tās vadītāja Kristīna Bērziņa. Kopumā 10 personas. Knāpi gan uzsver pārkāpumu, par kuriem ir aizdomas, nerada šaubas par vēlēšanu leģitimitāti. Turpinam ar Līcīti. Ziņa par to, ka pagājušajā nedēļā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas aizturēja Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu, daudziem nāca kā pārsteigums arī viņas vadītajā vēlēšana komisijā. Protams, ka tas nav patīkami, jā, pārsteigums jau gā, mēs esam ļoti visi strādājuši, cītīgi strādājuši, jā, un diezgan liela darbi, diezgan daudz enerģijas pa visu šito ir atdots, ja, tāpēc tādā ziņā tas mums ir ļoti nepatīkams pārsteigums, un mēs ceram, ka, kā saka, drīz noskaidrosies, kā tur tie iemesli varētu būt. Jā, Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas šodien uzsvēra, ka nav konstatēti fakti, kas ļautu apšaubīt aizvadīto Saeimas vēlēšanu leģitimitāti. Birojas jau 7. novembrī sācis kriminālu procesu aizdomās par iespējamu krāpšanu lielā apmērā, dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu, kas izraisījusi smagas sekas, kā arī šo noziedzīgo nodarījumu atbalstīšanu un dienesta dokumentu viltošanu. 10 personām ir tiesības uz aizstāvību, tā skaitā Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai un 5 valsts amatpersonām. 2 personām proti Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai un uzņēmējam ir piemēroti ar brīvības atņemšanu nesaistīti drošības līdzekļi. Bērziņš šodien izplatītajā paziņojumā norāda, ka sadarbojas ar knabu un arī turpmāk sniegšot visu nepieciešamo palīdzību situācijas ātrākai noskaidrošanai. Viņa esot parakstījusies par informācijas neizpaušanu, tādēļ nesot tiesīgi izpaust detalizētu informāciju. Skumji, ka esmu iejaukta šādā procesā, lai gan vienmēr esmu strādājis pēc labākās sirdsapziņas, nodrošinot vēlēšanas, lai tās notiktu likumā noteiktajos termiņos. Šobrīd Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju amatu vairs nepildu. Bērziņu no amata var atbrīvot ar balsojumu Saeimā, taču visticamāk tas vēl nenotiks šonedēļ, jo Saeimas deputāti vēlētos vairāk informāciju. Vairāk, kur lasījuši knap parlamentam atsūtīto vēstuli, atzina, ka nav saskatījuši, ka Bērziņa būtu rīkojusies ļaunprātīgi, bet drīzāk darījusi visu, lai nodrošinātu vēlēšanu norisi. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.